tavu priekšā atklāji savu taisnību. Alleluja. Dieva tava un tava svētā gara vārdā. Mūsu Kunga Jēzus Kristus žēlastībām, Dieva mīlestībām, svētā gara atklātu, lai ir ar jums visiem. Dievišķā liturģijā mums atgādina par jaunu valstī, kās pavēl mums arī visām mīlēt kungu mūsu Dievu, bet savu tuvāko mīlēt kā sevi pašu. Kristus vēlas, lai mēs kā viņš mūs ir iemīlējis. Savu mīlestību viņš ir apliecinājis uz Golgātas, mirstot pie krusta un trešajā dienā pēc slāves augšām celties. Viņš apliecina šo savu mīlestību uz mums, arī šīs svētās Eukaristijas laikā. Šajā svētajā mise mēs lūksimies par ebreju tautu. Šodien kopā ar mums arī priesteris no Belgijā. Polu. Latviski pāvils. Viņš arī šajā svētajā mises laikā sludinās mums par Dieva vārdu. Brāli un māsas Kristu, nožalosim savus grēkus, lai mēs cienīgi varētu piedalīties šai svētajā mises kopumā. Es atzīstu, visvarenākajam ar Dievam un jums, brāli un māsas, ka es daudz esmu grēkojis ar domām, vārdiem, darbiem un nolēmumiem. Mana vaina. Lai mums aizved mūžīgajā dzīvē. Thank you.
Отечества на Гарик, если вас плют портами Берли. Узлом ужели не самомильоту Берли сайни, он дава кресту птицьем панне супривину. Месте ведут за посудунга Иисус Христус Каванера Варка, а сарта ретиво волна святого Равенина, Диэс Христос Ужужус. Viņa lūdzoties un gavējot tos novēlēja kungam, kuram tie bija ieticējuši. Pēc tam pārstaigājuši vizitīju, viņa nonāca Pamfilijā. Tad viņa sludināja vārdu Pergā un aizgāja uz Atāliju. No turienes viņa ar kuģi aizbrauca uz Antiohiju, kur pateicoties Dieva žēlastībai, bija nozīmēta darbā, kuru izpildīja. Tur nonākuši viņa sapulcināja draudzi un pastāstīja, cik daudz Dievs ar viņiem izdarījis un kā pagāniem atvēris ticības durvis. Tie ir svēto rakstu vārdi. Thank you.
grāmatas. Es, Jānis, redzēju jaunas debesis un jaunu zemi, jo pirmās debesis un pirmā zeme bija pagājušas, un arī jūs vairs nebija. Un es redzēju svēto pilsētu jauno Jeruzalemi, nokāpjamo debesīm no Dieva, sagatavotu kā līgavu, kas izgreznojusies savam vīram. Un es dzirdēju skaļu valsi, runājam no troņa, lūk, Dieva mājoklis pie cilvēkiem, un viņš dzīvos pie viņiem, un tie būs viņa tauta. Un pats Dievs būs ar viņiem, viņu Dievs, un viņš noslaucīs vienu asaru no viņu acīm, un māvis vairs nebūs. Vairs nebūs ne sēra, ne vaina, ne sāpju, jo agrākais ir pagājis. Un tas, kurš sēdēja tronī, sacīja, lūk, es visu daru jaunu. Tie ir svēto rakstu vārdu. Tagad cilvēka dēls ir pagodināts, un arī Dievs ir pagodināts viņā. Bet ja Dievs ir viņā pagodināts, tad Dievs pagodinās arī viņu pats sevī, un viņu pagodinās līdzi. Bērniņi, vai es īsu brīdi, es esmu pie jums. Jūs meklēsiet mani. Tomēr, kā es to teicu jūdiem, tā tagad saku arī jums, kur es eju, tur jūs nevarat iet. Es jums dodu jaunu valstu, lai jūs citu mīlētu, lai tāpat kā es jūs mīlēju, arī jūs citu mīlētu. Pēc tā visa pazīs, ka jūs esat mani mācekļi, ja jums būs mīlestība vienam pret otru. Tas ir Kunga vārds. Thank you.
Šodien, kad es lūdzos pie jūras, man uzrunāja pirmais lasījums no apustu darbiem. Cette parole est par la bénédice. Il nous faut passer par bien des épreuves pour entrer dans le royaume de Dieu. Svētais apustuls Pāvils vārdā mums saka, ka ir jāaiziet caur daudzām ciešanām, lai ienāktu Dieva valstībā. C'est une parole qui pourrait nous rendre tristes. Tas varētu, šis vārds varētu mums apbēdināt. Parce que nous nous disons peut-être, ah oui, nous, nous sommes imparfaits, nous sommes pleins de défauts, nous péchons et nous sommes malheureux. Tandis que Dieu, lui, il est parfait, il est là-haut. Et il ne connaît pas toutes les difficultés que nous vivons. Eh bien, si nous pensons comme ça, c'est que nous ne sommes pas encore chrétiens. C'est que nous oublions que le Fils de Dieu, Jésus, a vraiment pris notre condition humaine. Nesam varbūt vēl līdz galam sapratuši, ka Jēzus Kristus, Dieva dēls, viņš pieņēma mūsu cilvēku veidu, mūsu cilvēcību. Viņš piedzīvoja tādas pašas grūtības, kā ir viens no mums. Et même qu'il a souffert plus que nous. Viņš cieta daudz vairāk nekā mēs. Alors, grâce à sa résurrection, pateicoties viņa augšām celšanai, nous ne sommes plus en face d'un Dieu qui ne nous connaît pas. Qui est imparfait tandis que nous, nous sommes malheureusement imparfaits. Mais quand je suis dans l'épreuve, et quand je souffre de ma faiblesse et même de mes péchés, désormais, grâce à la résurrection de Jésus, Jésus est avec moi. Jésus est en moi. Et quand je suis dans l'épreuve, il vit cette épreuve avec moi. Viņš izdzīvo šo pārbaudījumu kopā ar mani. Et avec nous tous ensemble. Un ar visiem, ikvienu no mums. Et alors, ça change tout dans la vie. Ça change tout. De savoir cela, ça change tout. Un apzināties to, tas maina visu mūsu dzīvē. Nous ne sommes plus seuls, mais en tout ce que nous vivons, Jésus vit la même chose en nous. Mēs neesam vairs vieni, un viss tas, ko mēs piedzīvojam mūsu dzīvē, Jēzus to izdzīvo kopā ar mums. Et Saint Paul dit dans l'Épître aux Galates. Pāvils saka vēstulē Galatiešiem. C'est pas dans le texte d'aujourd'hui. Ce n'est plus moi qui vis, c'est le Christ qui vit en moi. Saka, nevairs es dzīvoju, bet Kristus dzīvo manī. Il n'y a plus le Christ là-bas, et moi, ici. Non, mais Christ est tout, on est chez. Le Christ est en moi. Christ est mané. Et m'aide à surmonter mes épreuves. Et nous sommes tous ensemble. Mais ça, ça me dit pourquoi. Dans l'Évangile, Jésus dit, aimez-vous les uns les autres comme je vous ai aimé. Et nous aimer les uns les autres, c'est très souvent nous supporter les uns les autres. Aider les autres dans leurs épreuves. Un palīdzēt vien
viens otram viņu pārbaudījumos, grūtībās. Et ce sont les autres qui nous aident quand nous sommes dans l'épreuve. Citi ir tie, kas mums palīdz, tad, kad mēs esam tādos pārbaudījumos. Alors ça change tout. Désormais, nous ne sommes plus seuls. Tas visu maina, jo mēs neesam vairs vieni. Et même quand je vis dans l'épreuve, c'est le Seigneur qui me purifie. Un, kad es piedzīvoju kādas pārbaudījumas vēl vairāk, Kungs caur mani, mani caur to šķīstī, attīra. Et quand je suis humilié à cause de mes péchés, kad es esmu pazemots savu grēku dēļ, ou à cause de ma faiblesse, vai manu vājumu dēļ, c'est le Seigneur qui me purifie et qui me rend semblable à lui. Tas ir Kungs, kas caur to mani šķīstī un dara līdzīgu sev. Et qui me prépare le ciel, un kas man gatavo debesis, où je deviendrai semblable à lui. Kur es būšu līdzīgs viņam. Alors quand on a compris cela avec le cœur, un kad mēs esam to sapratuši ar visu savu sirdi, ça change tout à fait notre vie. Tas izmaina pilnībā mūsu dzīvi. Et nous pouvons vivre dans la prana, dans la paix et dans la joie. Un mēs varam dzīvot mierā un priekā. Même s'il nous faut passer par beaucoup d'épreuves. Pat ja mums jāiziet caur daudzām grūtībām un pārbaudījumiem. Merci. Et merci à Laura. Parce que c'est encore mieux quand on prêche à deux. Jo ir vēl labāk, ja var sludināt divatā. Ensemble, together, in tears. Mēs arī lūdzām mūsu Dievu. Lūksim arī visu nodomu
mūsu tuviniekiem, vecākiem, lai viņiem tiktu dāvāts mūžīgs prieks debesīs un laimi redzēt Dievu arī vaigā. Lūksim arī par mums pašiem, par visiem tiem, kurus mēs nesam savā sirdī, par visu mūsu draudzi, lai mēs spētu un būtu cienīgi Kristus vārda cienīgi un spētu mīlēt viens otru, un ar to liecinātu, ka Kristus mūs ir iemīlējis un atdevis par mums pats sevi. Mēs esam Dievs uzklausa savu dēlu saucienus un izlai pār mums visiem svētā gara mīlestību caur Jēzu Kristu mūsu kungu. Amen. Visa augstais Dievs, ar šo bezgalā cildenu tava vienu piedzimušanā.
Tāpat pēc vakariņām viņš ņēma arī biļeti, pateica zvaigznes un devā saviem mācekļiem sacīdams: ņemiet un dzeriet no tā visi, jo tas ir manu jaunās un mūžīgās derības asiņu biļetis, kas par jums un par daudziem tiks izlietas grēku piedošanai. Dariet to manai piemiņai. Atceries arī mūsu brāļus, kas ir aizmiguši ar cerību uz augšām celšanos, kā arī visus, kas ir mieruši tavā žēlstībā un jau vieniem viņiem redzēt tavu vainu. Apžāvajies par mums visiem, mēs tevi lūdzam, lai kopā sveto Dieva Mati jaunamu Mariju, svētajam apustuliem un visiem svētajam, katrs bijuši patīkamien un jūžiem un jūžiem, arī mēs kļūtu mūžīgās dzīves sienīgi un varētu tevi teikt slavēt. Solitāvu Dievu, Jēzus Kristus.
Dieva jēgas, kas nes pasaules grēkus. Svētīgi tie, kurus Dievs aicina pie sava galda. Kungs, es neesmu dzīvīgs, kad nāku pie manis, bet saki tikai vārdu, un mana vēstele kļūs svēta. Es esmu īstais vīnogs, un jūs atlasat, saka Kristus, kas paliek manī un es viņā, tās mēs daudz augļu. Alleluja. Thank you.
Tavs vārds, svētā Dieva tevi atnāk.